Šīs ir pieci. Labrīt, Kārlija! Labrīt! Labrīt, Kārlija! Es nezināju, kā savādāk tev sagaidīt. Kādreiz manā bērnībā seriāls tavā arī Border Town. Border Towns galvenā tēma. Es man šeit visu sērijas redzēju. Tur nekā nebija citu variantu, jo nebija arī... Seriālam jau nebija daudz sēriju, jo es biju 10 un visu laiku rādīju. Man šķiet arī rādīju uz riņķi. Prieks tev ir atkal redzēt. Sveiks, lai dzīvo. Mēs bijām 3 nedēļas atvaļinām, atgriežamies apakaļ. Uzreiz atkal. Opa. Kā tev šitas viss iešāvās prātā? Nu jau pirms Sočiem īstenībā. Jau pirms Sočiem. Tad rīzāk es tev prasīšu, kas tev tālāk ir? Ko tu esi tālāk salīdz? Šo metam malā, kas nāk? Boring. Tas ir 16. Gadām viss skaidrs, kas notiek 17., 18., 19. Gadā. Nē, nu kā, ir jau pēc tev vēl olimpiskās spēles nekad netiek atceltas. Kāpēc tev ir kaut kāds īpašs olimpisko spēļu fetišs? Nē, vienkārši, nu pirms Sočiem tā ideja, tieši tā arī ienāca prātā, kur ir nākamās olimpiskās spēles, un tad tā sāku domāt, o, Rio, nu jā, bet tur taču tas ūdens pa vidu lielais. Jā, un es biju kādu laiku jau pētījis tos okeāna airētājs un laivotājs, un tad arī tas tā saslēdzās, ka jā, tas tad būs tā lieta. Paka, tev pašam ir kaut kāda airēšanas un laivošanas pieredze? Nē. Būs. Būs. Diezgan nāksies. Pamatīgi. Diezgan tur ātri nāksies mācīties. Bet nē, nu patiesībā pie treniņiem, protams, strādājam. Un nu tā pavisam godīgi, airēšanas treniņš nākam pirmdien, pirmais. Cik tev ir liela komanda? Airēsim mēs vainu 4 cilvēki, vainu 2. Nu, tas atkarībā no tā, cik lielu laivu. Cik duša būs, ja? Nē, nu, ir izteikuši vēlmi cilvēki, jā, tad tā kā pietiks komandas, pietiks, jā. Vajag jau rezervas rokas. Nē, nu, patreiz jau tā kā starts ir tikai martā. Marta sākumā mēs sākam braukt ar riteņiem no Rīgas. Tad līdz martam vēl laiks, ko notikt, un vēl viss kaut kas var mainīties, tā kā... Tad redzēs, kurš beigās startus būs uz starta līnijas, bet jā, komanda ir, nu visticamāk, ka tie būs 4 pedāļotāji un 4 airētāji. Bet to taču viss darīs vienu cilvēku? No Rīgas līdz Rio visu ceļu veiks, tā kā es un mans čoms, Jānis Zunda, un... Un tad pārējos posmos, riteņu posmā pievienosies cilvēki, un pēc tam airešanas posmā būs sakal citi. Ā, tu tā. Jā, sanāk, tā. Ka tu visu laiku maini grupas biedrus. Nu, varbūt mūs nevar izturēt tik ilgi, bet nu jā, ir citi tādi, kuri ir teikuši, nē, nu ar to riču, ka jau, nu tā kā es mierīgi tur varētu, bet ko tad ir laivā darīt? Un tāpatām atkal otrādāk ir tādi, kur domā, ka nu nē, ar riteni es tur neiešu savu dibenu deldēt, bet laivā jā. Nu, no riteņa tu nebaidies. Tas ir pilnīgi skaidrs. Šodien tu no Kalngales atšāvi pie mums. No Daugmales, jā. No Daugmales atšāvi. No Daugmales, cik tas ir kilometri? Kaut kur 25. Jā. Tas jau tev... Nu, 45 minūtes, ne? Nu, negluži. Jā. Nu, tas atkarībā no tā, kāds ir tur pavējuši, sānvējuši, pretvējuši. Nu, tur ja vēl... Nu, jā, tas... cik izgulējies un tā, bet nu tā vidējo, jā, nu var turēt, protams, arī 35 km stundā, bet nu tad ilgi varbūt tās ar to nevar tikai. Tad šito lielo plānu pašķitināsim, paši nedaudz skrupulozāk mēģināsim viņā iet iekšā. Tad startējam no Rīgas martā. Jā. Un gala punkts ir... Dakara. Nu, tad tāds starppunkts, starpstacija. Nu, tad... Jogadars teikti, ka tu jāaizbrauc uz Parīzi, un tad Parīzi Dakāru vēl pie reizes, lai nošauc vēl vienu zaļu, tad jāaizbrauc tieši kā rallijas brauc. Arī nav izslēgts iespējams, jo tur jau tā Eiropa tāda īsa, apmēram 5000 km. Tas, ko teica Uldis, par ko viņš jau pašā sākumā bija baidījās, tur tāds interesants valsts tajā Āfrikā.
Nu, tur ir četras valstis. Nav bail, ka notirgos riteņš kaut ko. Tur non-stopā jāmauc. Nevar stāties bez pieturām. 3000 km. Bet, nu jā, visticamāk, ka... ka bez tā atbalsta transportu un kaut kādiem tur papildus cilvēkiem, jā, iespējams, tas ir kaut kādā veidā riskanti, bet, bet nu, ne mēs pirmie, ne pēdējie, kas ir Āfrika braukuši ar velosipēdu, un tā kā tas, es nedomāju vienkārši pat kaut kādām tur sliktām lietām, domāju par labām lietām. Bet es saprotu, ka tā pavadošā brigāda tur nebūs. Nē, nebūs. Tā, kad airu laivā iesēdīsieties, tad arī nebūs pavadošā brigāda? Tad arī nebūs pavadošā brigāda. Jo... Kā jūs krasti, nu, beidzot dabūšu apbildes uz visiem, kā tu tajā krasta apsardzē garām tiks? Nu, tas, man šķiet, ka cilvēkiem tāda parunāja ir no kaut kādām atļaujām, kaut kādām pārbaldēm, ja tas bija pirmais, ko man Armands Puči pajautāja, kad es grasījos pāri Eiropai braukt uz Kristus, tev atļaujas ir? Nu, kur ir atļaujas? Nu, kāds atļaujas? Nu, tieši tā. Tur tā kā būtu skaidrs, kāds atļaujas tam vajadzīgs. Bet... Tas nav tā, ka tev ir vajadzīga airu laivai vadītāja apliecība un kaut kādas īpašas atļaujas. Tu vienkārši ņem un airē pāri. Bet ir vajadzīgi vienkārši kaut kādā veidā jādabū, lai ir kaut kāda robežsarga, kas jūs tā kā izlaiž no tās Dakāras un tad Brazīlijā, lai jums nepiesien... Jā, nē, nu kā bēgļi. Nē, nu kā, tas ir jau tā padām, kā, teiksim, ar jahtu tu burātu pāri no Atlantijas okeānu. Nu, nu jā, tieši tā, no ostas uz ostu, ostā. Bet jahtu tomēr ir reģistrēta kaut kādā satelīta tajā kopējā sistēmā, kur var redzēt jūs arī, nē, jūs, nu kā, jūs būsiet, jā? Protams, okay. Jā, mums būs GPS raidītājs, tāpat kā mums bija uz Sočiem līdz, kur varēja mūsu ceļu katrus tur 15 minūtes, ja nemaldos uz Sočiem. Nu šeit varbūt nebūs katrs 15, varbūt katru stundu mēs dosim signālu, tā kā punktu, kur mēs atrodamies, līdz ar ko tas arī būs tā, sekot līdz varēs tā līnijai, vai tā nebūs līnija, patiesībā, no okeānā tu tā pa lineāli nekad neairē. Tur ir... Gan jau, kad īsti man nezināt, kur jūs piebrauksiet tajā krastā. Nē, nu, ir jātrāp Dienvidamerikā. Nu, tas... Tur ir grūti garām. Man te nesen sagribējās kapteiņa Granda bērns no bērnības vēl vienu seriālu pastīties. Tur tad, kad Grants ar bērniem, nevis bērni brauc meklēt to kapteiņu ar to kuģi, Un tur viņi arī pa ceļam piestāja visās tajās foršajās vietās, kas ir, par kurām mēs maz zinām. Stopi ir drīkst būt, vai kāds ir tev iekšējais nosacījums, vai vienkārši gāzē? Nē, nu ir kā, galvenā doma ir tā kā cilvēka bez motoriem, bez burām, tikai cilvēka ģenerēts spēks. Mm-hmm. Nu, tā kā, attiecīgi, ja mums pa vidam trāpās, nu, tur ar tām salām var būt trāpīsies, bet ļoti, ļoti minimāli tur ir salas. Un tāpatām arī, ja mēs trāpam kādā citā ostā Dienvidamerikā, nu, tas nav tā, ka ne, viss tagad atcelts, aplaisti. Tā kā, mums tā ideja ir tāda, ka tikai un vienīgi ar savu enerģiju tā kā ģenerēto tikt uz priekšu. Ja, mēs tad nesen kinozālē, nu cik nesen pirms gadiem diviem, trijiem kinozālē visi sēdējām 20 stundas, skatījāmies, kā viens džeks ar sevis ģenerētu enerģiju un vēl ar tīģeru laivā. Gāze. Pat nezināju, uz kurien viņš domājām vienkārši bija kāda izdzīvošana. Tur mēs iemācījāmies, ka okeāns nav nekāds joks. Tam apakšā tik ir jābūt baigai zinātnē par straumēm, par vētrām, vētru prognozēšanām. Jā, man liekas, tās vētras tur taču nav, tas nav galīgi nekāds joks, bet to arī nedomāju. Mēs arī to neuzsaram kā joku, nu tas tieši tā, par vētrām, par straumēm, tādas lietas arī ir tas, kas ir tas sagatavošanas posms, kas šobrīd nu, ir tāds uzsācies tāds kā publisks, līdz šim tas ir bijis nu, tāds paši tur Google research un vispārējais, kas nu, ir iespējams. Bet tu vari izairēt tā, ka tu nevienai vētrai netrāp virsū? Es tikai iedomājos, vai var izairēt tā kā street view-ā vēl platīs okeānu. Mēs varētu īstenībā uztaisīt, vienkārši bildēt. Tas, vai būs kāda vētra vai nebūs, nu, to neviens nevar pateikt. Vienkārši, nu,
Jā, to nevar neviens pateikt. Vienkārši to arī gatavoties, teiksim, kādas ir tās nu, galvenās straumas, galvenie vēja virzieni. Nu, viņi nav tā, ka viņi mainās. Šogad ir viens vēja virziens, un nākamgad Atlantijas okeānā ir pavisam cits vēja virziens. Līdz ar ko viņi gadu no gada ir tomēr līdzīgi, un tad tu vienkārši arī paredzēt, kāda varētu būt tie apstākļi. Līdz ar ko šobrīd mēs pagājušo nedēļu tikāmies ar Kasparu Smilgu, kurš bija komandā Mildus jahtai. Un nu, arī pēc padoma, tā teikt, griezāmies, kā viņš saka, kā pieredzējis jūras vilks. Nu, tad viņam bija tur savu viedokļu, un mums sanāca laba informācija, ka liegūt atkal kaut kā vairāk saprast to, kā mums jāgatavojās. Un līdz ar ko tas ir tāds izveides process, bet noteikti sākuma punkts ir Rīgā un finiš ir Rio de Janeiro. Kas tur mums pa vidu būs, tas nu, nav nekas akmenī iekalts, mums ir tas brauciens tomēr tāds pulstošs. Cik apmēram jūs rēķināt tieši man tas, to okeāna līniju? Cik tas, ja ar kuģi tas prasa, vienkārši nu, kuģis, kas brauc uz priekšu, tad tas prasa kaut kādas 5 dienas. Jā, iespējams. Cik tas prasa ar airlaivu? Ar airlaivu mēs rēķinām, ka tas ir 90 dienas, 3 mēneši, ko mēs pavadīsim laivā, ar diezgan tādu nu, striktu grafiku. Nu kā, 2 stundas airē, 2 stundas atpūties, 2 stundas airē, 2 stundas atpūties, bet tad, kad tā rutīna sākās, un tas ir īstenībā brīdis, tik patīkams brīdis, nu stāziņā jocīgi klausīties, kā viņam patīk rutīna, jā, bet tā ir. Patīk, kad rutīna ņem savu tādu tā kā virsroku. Tev nav nekas jāizdomā. Vienkārši 2 stundas airē, 2 stundas atpūties. 2 stundas airē un tā sanāk, ka 12 stundas diennaktī tu pavadi airējot. 12 stundas tu atpūties, ēd, raksti blogu, filmē, fotografē, plunčājies. Pastāsti, ko tu ēd 82. dienā? kas tieši ir? Es sapņoju noteikti par kādu nu, nemastauku ēdienu, bet protams, tās ir sausā tāda pārtika, kas tiek nu, pārvēršās par restorānu ēdienu, kad viņai pielēja karstu ūdeni. Aha. Nu, apmēram tā. Un tās visas tiek labātas tā laiva veidot tādu, ka laivas priekšgalā ir tāda kā noliktava, slēgta tilpne, kurā ir iekšā visas šīs te medikamenti, pārtika. Un tad laivas aizmugurējā daļā arī ir tāda noslēgta tilpne, kur ir, ja ieguglē cilvēka Ocean Rowing Boat, tad viss taps skaidrs. Aizmugurē ir tāda arī nosacīta kabīne, kurā tu vari gulēt, un tev ir slēgta tāda kabīne, kur ir visas elektronikas akumulātori, kur uz jumta tai kabīnē ir saules baterijas, un tad tiek lādēti akumulātori, no kuriem tiek ņemta elektrība priekš ūdens atsāļošanas iekārtas, kas pārvērš okeānu ūdeni saldūdenī. Līdz ar ko tas dzeramais ūdens, protams, ir tādā veidā tiek ģenerēts un kur labierīcības? Labierīcības ir tas īpašs spainis. Tā, katrs var izvēlēties savu krāsiņu un tilpumu. Jā. Savu parocīgāko rokturi. Un jā, šādi te arī kā Ulda Twitterī at 5 rīti. Ulds ir atradis bildi, tā kā tāda izstās okeāna laiva. Viņi izstās pēc tāda maza kosmosa kuģa, es teiktu. Bet viņi izskatās arī dārgi. O jā. Tas ir liels izaicinājums. Šobrīd, nu tā kā mēs tagad augusts sākums, jūlija beigas sākām informēt par šo projektu. Arī ar domu, ka līdz šī gada beigām vajadzētu nodrošināt visus fondus sadarbībā ar atbalstītājiem. Patreiz ir izteikušas kompānijas, ka viņiem ir interese, tāds mazliet varbūt neordinārs, viņiem liekas tas piedāvājums, bet nu jā, konkrēti vēl tā kā mēs nezinām, cik liels atbalsts, kā tāpēc, nezinu, ja nu gadījumā mums kāds zird, lai uzrakstas Board of Borders. Bet jums tā laiva jau noskatīta kaut ko? Ir daudz varianti, jā, viņas ir tā, ka nu, tas nav tāds kā supermarkets, bet nu, nosacīti otraizējais tirgus, kurā šādi piedzīvojumi cilvēki mēģina realizēt laivas, ar kurām viņi ir airējuši pāri, vai nu Indijas okeānam, vai nu Atlantijas okeānam, vai nu klusē. Vai viņi otrais braukt negrib?
pensionārs. Kurš? Es atceros, kā tu aizbrauc uz Soči, pēc tam tu arī gribēji apakaļ. Arī gāst ar riteni. Nu, jā, un atpakaļ ceļā mēs braucām ar busiņu, un tad bija plus 7, tur ceļā mīnus 25, atpakaļ pēc nedēļas plus 7. Bet es domāju, diezgan traki, tu būs neizgulējies, tu būs štruntīgi paēdis. Bet tie skati, tu airēji uz rietumiem, tu visu laiku airēji uz rietumiem, un zini, kas ir airējot uz rietumiem, tev vienkārši saurieti katru vakaru, tur tāds platekrāns ir... Jā. Un gal galā ir vasara, tas taču noteikti arī ietekmē kaut kādā veidā okeānu. Jā, ietekmē. Ūdens temperatūra mums tieši teica, ka būs diezgan silts ūdens. Varēs peldēt. Ko tas nozīmē? Salīdzinot. Nē, tiešām tie ir vairāk kā plus 20 grādi. Ja nebūs mēs... aizbergu. Tas ir pats svarīgākais. Klausies, tev viens mūsu klausītājs ir saklausījies dzels izdzīvotājs. viņš sevi sauc par jaudīgo junkuru. Viņš prasa, man arī gribas šajā braucienā, bro. Vai vēl ir iespējams tikt šajā projektā iekšā? Zikā, tā kā stopēt, vēram. Nē, bet nav tā kā... Vieta uz briežu. Kā sauc to servisu, kurā viss var, nu, kurā vāc tur tos naudu tiem projektiem? Kickstart? Jā, Kickstart. Tā kā Kickstart arī, ja tu bardēļ... Nobuko, ja tu bardēļ projektā ieliks 30 000 eiro, tev ir vieta uz laimes. Nu jā, var iedomāties, ka 3 mēnešus tas cilvēks faktiski, nu tur brauc viens cilvēks, tā ir komanda, kur ir nu kā viens sakausējums, līdz ar ko tam ir jābūt nu 100%, 200% pārbaudītam cilvēkam, tad viņš ir jāpazīst. Tie nav tā kā stiprākie, bet tie ir pareizākie, nu, kuriem jābūt tenī komandā. Nu, mēs neviens neesam no tiem, kas šobrīd gatavojās tur doties, neesam airēšanas čempioni vai vispār, nu, mēs droši vien būtu apsmiekls tiem, kas ar to nodarbojās profesionāli. Bet tas kopējā enerģija, kāda veidojās tiem cilvēkiem, viņiem vienkārši jābūt, nu, tādā sazobē tādā. Tā kā sorry. Nē, jā. Pāris meklē īstos vārdus, bet tos vēl pagūsim sameklēt. Bet okeāns visiem viens, neviens. Man jau nav nekādas tiesības, kā man kaut ko aizliek. Nu jā, bet taču airēt blakus. Tieši tā. Nu jeb ar ko. Ar plostu ir airēts pāri, ar laivu, ar Tūras Heierdāles pārburāja pāri, ar baļķu plostu. Kas ir tas, kas liek ik pa laikam nostāties pie tās klintas, jo nākamā dziesma ir Closer to the Edge? Kas ir tas, kāpēc gribas stāvēt tās aiz priekšā, izstiept rokas un droši vien iekliekties kaut kā to vīrišķīgo sauci, kaujas saucienu? Nu, es nezinu, vai varbūt tas būtu tā īsti raksturējums ar tām lietām, ko mēs darām, jo mēs īstenībā parasti pasmējamies vairāk uzjautrināt, nu, tā kā to pats sevi, jo tas... Nu, mēs nezinu, vai mēs esam kaut kādi izdzīvotāji, vai tur plēšam kreklu un sitam pa krūtīm, vai tur, nu, mēs noteikti neesam tādi, vai ar, nu, nopietnām sejām, tur, nu, kaut kas tamlīdzīgs, nē, mums vairāk patīk smaidīt un priecāties, un šis iespējams ir kaut kāds veids, kā mums patīk priecāties, ka, nu, tas ir tas brīdis, ka mēs tā elpojam to, ko mēs, nu, kā jūtam vislabāk. Pagaidām viss šis plāns izklausās ārkārtīgi, protams ārkārtīgi interesants. Tas izklausās pietiekam traks, bet nāks laiks, nu, droši vien kādā februārī noteikti jāsarunā randiņš vēlreiz. Pastīsimies, kā viss būs attīstījies. Pagaidām pišķiņ man tas atgādina cilvēces ekspedīciju uz Marsu, bet jo ir vēl daudz nezināmie, kur tev pašam ir jānoskaidro. Jā, noteikti. Es novēlu galvenais nepadoties, un patiešām, ja kāds vēlas šo visu atbalstīt, boardofborders.com ir mājaslapa, kurā ir atrodama visa informācija par to,
ko Kārlis ar saviem dombiedriem ir nolēmis darīt, nu tad ko, nu jāatriec tev uz treniņu. ej trenējies un norūdies visam šim no marta līdz augustam. Fo, telefons būs līdz? Jā, būs. Mums arī īstenībā tā paredzēts ir, ka mums tā komunikācija būs diezgan aktīva. Un šobrīd mēs pirms brauciena izbrauksim pa Latvijas skolām, informējot par to, ka tāds projekts būs. Un tad ir vēlmi iesaistīt. Tas, protams, būs atkarīgs arī no pašām skolām un skolniekiem, kāda viņiem interese ir iesaistīties tādā projektā. Bet nu, tā kā sekot līdzi kaut kam dzīvam un skolā teorētiski mācīties arī par to pašu geogrāfiju, piemēram. Un tādā veidā savīt tās abas lietas kopā, līdz ar ko varbūt kaut kādā ziņā to mācību darbu iznest ārpus skolas, nu tā. Un līdz ar ko tad arī sazināties tādās interaktīvās sesijās. Nu skaidrs, lai labi gatavošanās, Kārli, un prīmā. Prieks. Prīmā, nav nekas cits sakāms. 2 minūtes pār 10. Kārlis Bārdels šorīt ciemos pie mums. Cilvēks, kurš visai drīz tāds airu laivā iekšā. 4. 13. augusts. Labrīt visapkārt. 5 LV.